Re, viss ēters ir te! Bet senioru vakcinēšanas rādītāji joprojām ļoti zemi vakcinēti. Vien aptuveni 60% cilvēku vecumgrupā virs 60 gadiem, bet no 80 gadniekiem vien nepilna puse. Un, lai gan publiski solīts īpaši rūpēties par viņu uzrunāšanu, mūsu filmēšanas grupas šodien sastaptie seniori uzaicinājumu vakcinēties nebija saņēmuši. Un plašāk stāsts Dzandozo Balode. Lai gan ārā vēsi un mazliet līņā, pļauniekos pie vakcinācijas autobusa stāv rinda. Tā nevirzās ātri, bet cilvēki turpina gaidīt savu kārtu. Pārsvarā gados jauni, bet viņu starpā pa kādam senioram. Arī tādi, kas pārsnieguši 80 gadus slieksni. Ņina stāv atspiedusies pret auto. Grūti. Stāv jau veselu stundu. Ņinai ir 82 gadi. To, ka jāvakcinējas, izlēmusi pati. Neviens neesot piedāvājis un neesot uzrunājis, pat ne ģimenes ārsts. Arī 71 gadu vecajam Jevgeņijam neviens neesot iepriekš piedāvājis vakcinēties. Nostāvējām pusotru stundu. Augsti, protams, bet nekas ciešami. Piespieda. Veikalos te laiks, te nelaiks, transportu sāk ierobežot. Nezinu, kur likties? Leonīdam 84 gadi. Viņš gatavs pacietīgi gaidīt. Vakcīna piebrauc pie manas mājas kāpņu telpas. Mana māja ir blakus, nekur nav jāiet. Vakcīna atbrauc pie manis. Ļoti ērti. Ja vakcīna atbrauktu vasarā, jūs arī iznāktu? Protams, noteikti. Mūsu novērojumi rāda, stāvot dzīvajā rindā, vismaz pie pļaunieklu Lidl, senioriem priekšroka netiek dota. Un tieši šo pašu garo rindu ieraugot, tajā roku atmetis Sandras Almanas, 81 gadu vecais tēvs. Viņš esot apstaigājis arī vairākas ārstniecības iestādes, lai tiktu pie vakcīnas, bet palicis bešā, pat pierakstoties poliklinikā. Viņš devās un sajauc dienas kā atmiņu. Viņš aizbrauc ceturtdien, nevis piektdien. Un ceturtdien neviena nav. Un aizbrauc arī piektdien un pasaka, ka dārs nāk 11. Nevis 8. No rīta. Un ka vakcīnas tik un tā nav. Ka viņiem neved, ka gaida ģimenes ārsta prakse. Un tā viņš 3 dienas ņemās un nekur netiek vakcinēties. Sandra uzskata, ka par senioriem vajadzētu vairāk parūpēties, uzaicināt īpaši. Vakcinācijas projekta nodaļā norāda, vakcīnu trūkuma nav, tās ir piegādātas visiem ārstiem, kas tās pieprasījuši. Šobrīd senioru vakcinācijas rādītāji augot, tajā skaitā pateicoties izbraukuma vakcinācijai. Cilvēkiem, kas pārsnieguši 60 gadu robežu dzīvajā rindā, neesot jāstāv, bet jāpiesakās, piemēram, pie vakcinācijas autobusu vadītāju. Šoferiem ir tāda vadlīnija, ka viņiem ik pa laikam jānāk, teiksim, diezgan regulāri jānāk ārā un jāpaskatās situācija, kas notiek pie vakcīnu busa, kāda ir rinda, kāda ir cilvēki. Un arī jāpalīdz ar šo te kustības regulāciju un arī aicina seniori saņemt vakcīnu kā bez rindas. Sākotnēji senioru vakcinācija lielākoties bija pašu uzņēmības ziņā, pašiem vai radiem viņus piesakot vakcinācijai, kā arī ģimenes ārstu ziņā. Vēlāk sākta senioru apzvanīšana pa telefonu, taču ne visi sagaidījuši šādus zvanus. Tikai tagad aktīvāk sākta izbraukuma vakcinācija nevien reģionos, bet arī Rīgas apkaimēs, lai atvieglotu gados vecāku cilvēku nokļūšanu līdz vakcinācijas punktam. Tuvākajās dienās plānojam izvietot šos te īpašos tāds mobilos vakcinācijas punktus ļoti, teiksim, vairākos Rīgas apkaimes daudzstāvu namu pagalmos, lai cilvēkiem būtu pēc iespējas tuvāk šī te nokļūšana. Senioru uzrunāšanai 380 Rīgas pārvaldnieka namu liftos izlīmēta informācija par vakcinācijas busiem. Šo informāciju plānots izvietot arī Rīgas satiksmes autobusos, taču joprojām nav vienotības jautājumā par aicināšanu vakcinēties krievu valodā, lai ziņas par potēm sasniegtu ievērojami lielāku senioru skaitu. Zandozo Balodē Garškovļevskis, Latvijas Televīzija.